Re, viss ēters ir te! Partijas gods kalpot Rīgai valde lēmusi Rīgas mēra amatam izvirzīt Oļegu Burovu. Par jaunā mēra iecelšanu doma varētu lemt 10. jūlijā. Burovs pašlaik ir Rīgas vicemērs, taču kopš iepriekšējā mēra Daiņa Turlā gāšanas pilda arī domas priekšsādātāja pienākumus. Burovs sola rīt sākt sarunas ar frakcijām domē, lai nodrošinātu sev vairākumu atbalstu. Burovam atbalstu solījusi Saskaņas deputāta frakcijas vadītāja Anna Vladau, taču vairākumam visticamāk būs nepieciešams arī 4 no Saskaņas izslēgto deputātu balsis. Burovs pēc izvirzīšanas mēra amatam uzsver, ka ir gatavs sadarboties ar visiem domas deputātiem. Mēs, visi 60 deputāti, esam ievēlēti no rīdzeniekiem, dabūjam šo mandātu, lai risinātu konkrēti saimnieciskie jautājumi. Neviens no mums negaidīja un neprasa no mums lūdzu pastāstiet kaut ko no tribunes un turpināt visas šīs politiskās debatas un politisko retoriku. No mums gaida kaut ko citu, tāpēc tie deputāti vai frakcijas vai atsevišķi deputāti, kas ir gatavi strādāt kopā ar mums, laipni lūdzu, mēs esam gatavi sarkanas līnijas, mūsu partija nav. Vai jūs varētu viņu atbalstīt? Nu, cik man zināms, šobrīd Burova kungs vēl joprojām ir kopā ar Saskaņu. Un kamēr viņi ir kopā, tad, nu, tad par ko ir runa? To mēs esam jau sen jau būtībā teikuši, ka tas haoss, kas šobrīd Rīgā ir un šobrīd arī veidojās jaunas grupas, jaunas pārgrupēšanās, tas nepie kā labi tomēr nenovada un droši vien jāpaprasa vēlētājiem būtu pareizākais, kad būtu šādas ārkārtas vēlēšanas, bet protams, kad šeit būs iniciatīva pirmā jau visdrīzāk jau Burovkungam, ko mēs šodien dzirdējām, kad Burovkungs ir gatavs veidot koalīciju, redzēsim, kā viņam tas izdosies.